Skaties, ka 5000 ziedi gabals nebūs jāceļ, ne? Kas tur ir? Uldon, es ļoti gribu kūka tavu pipelu. Dzirdēju, tev ir rītīgi liels metamais ar lielu zēdu. Gribu būt tava kusite, kad nepilnē dzirkumu, lai turi manu gūri piepiesto. Man destro, tev līdz beidz ar spermiņu man nepilnē. Tas ir pizdies šitā kapeļa. Bļaļ. Es nelasīšu vēlreiz, ja? Thank you.